Sveicināti, darbie skorpioni! Tāro vēstījums oktobra mēnesim jums. Šo video var skatīties arī tie, kam ir ascendents skorpionā. Jā? Tāro vēstījums skorpioniem oktobra mēnesī. Tātad attiecības, notikums jeb situācija, padoms. Un jūs varat arī uzdot jautājumu sev, uz kuru jūs saņemsiet atbildi ar jā vai nē no vecākajiem arkāniem. Ja? Tātad uzdodiet sev jautājumu un atbildi jūs saņemsiet ar jā vai nē no vecākajiem arkāniem. Viena kārts. Un tā sāksim mēs ar attiecībām. Viss ir jūsu rokās, ja? Šeit ir visas četras stihijas: gaiss, ūdens, zeme, uguns. Ja? Visi četri elementi: kausi, pentakli, zobeni, zīžļi. Ja? Absolūti pilnīgi, ja? Es siet vienkārši arī atvērts, ja, atvērts. Ja, jums ir jārīkojās attiecībās. Ja viens partners ir pasīvāks attiecībās, tad jums ir jārīkojas, ja, dārgie skorpioni, ja. Jūs būsiet tas, kas noteiks, kādas būs attiecības, ja. Ja. Bet šī kārts arī pasaka, ka jūsu ego var izpausties visdažādākos veidos, jā, un situācijās. Tāpēc es saku, jūs būsiet tas noteicējs, jā, kādas būs attiecības, jā, kā viņas virzīsies, jā, jūs, vienīgi tikai jūs. Jā. Bet jūsu personība valdzinās, ja, valdzinās. Šeit arī var būt kāds pievilkšanās spēks, bet šī kārts arī runā par manipulācijām, ja, par manipulācijām. Nu, to gan nedariet, ja, jo nav veselīgi, šī te manipulācija nekur tālu nenoved, ja. Visi jūsu rokās, ja. Teikšu tā, kas galvā, tas taustāms rokās, ja. Ķerieties pie attiecībām ar tādu meistarību, ar pozitīvismu, jā? Un parādiet partneriem, uz ko jūs esat spējīgs, jā, lai iespējams kāds vēlas glābt attiecības, ja tad parādiet, jā, ka jūs esat spējīgs mainīties vai mainīt, jā? Bet viss ir jūsu pašu rokās, dārgie skorpioni. Situācija jeb notikums, vecākais arkāns, otrs vecākais arkāns, jā, tad kaut kas liktenīgs var notikt. Bet šeit ir jāatcerās, ka fortūnas rāds mums var pagriezties gan uz leju, gan uz augšu. Bet kāds saka, ka var būt kaut kāda situācija, kur jums būs jāķer likteņa piespēlēto iespēju, jā. Tās var būt arī pēkšņas pārmaiņas un negaidīti pavērsieni, jā. Notikumi var būt tādā kā virpulī, jā. Tāpēc atcerieties, viņš var pagriezties gan uz leju, gan uz augšu, jā. Šeit ir divējādi, jā. Šī kārts runā gan augšu, gan leju. Ja? Turiet acis vaļā un ausis arī turiet vaļā, ja? Jo patiešām nejaušas veiksmes un izdevības var jūs pārsteigt, nesagatavotu, ja? Nesagatavotu, ja? Tādēļ patiešām turiet acis, ausis vaļā, ja? Un ķeriet likteņa piespēlētās iespējas. Padoms.
Nu, šeit atkal, ja, tāpat kā svariņiem iepriekš, ja, došana, ņemšana. Ja jums ir nepieciešama palīdzība, vienalga kāda finansiāla, padoms vai vēl kaut kas, ja, noteikti lūdziet, nu jums tiks sniegta šī te palīdzība. Vai kāds jums vaicās pēc palīdzības, noteikti dodiet. Ja tā ir tāda došana, ņemšana, ja, saņemšana, ja, noteikti dariet to, ja, jo tas noteikti vairāk kārtīgi atalgosies pēc tam, ja, atalgosies. Nebaidieties, ja, dodiet, sniedziet, ja, ja, un bet, nu, padomājiet, cik daudz jūs to varat dot, cik daudz jūsos ir gan iekšējie resursi, ja, gan arī ārējie resursi, ja, cik jūs varat saņemt, cik jūs varat izdot, ja, un tā, nu, vairāk teikt došana, saņemšana, ja, tad neatsakiet, ja, un ja jums būs nepieciešama palīdzība, jums arī netiks atteikts. Un tā, tagad jautājums, ja vai nē. Pasaule, ja? Atvērtība, pasaule, skaisti. Atbilde ir viennozīmīgi jā uz jūsu jautājumu. Jūs pavadīs veiksme, ja? Jūs patiešām pavadīs veiksme. Jo vienā vārdā šo kārti raksturojam kā veselums, ja? Kā veselums. Jā, jo jūs pavadīs veiksme. Lai jums veiksmīgs, burvīgs un izdevies oktobra mēnesis, dargie skorpioni!